Divu dienu garumā Madonā norisinājusies amatieru teātru skate, kurā savas aktieru prasmes pierādīja 9 Madonas novada amatieru teātru kolektīvi. Daži darbi piedzīvojuši pirmizrādi, savukārt daļa kolektīvi izvēlējušies iestudēt latviešu klasiku. Nu, vienkārši Blaumanis, tas ir mūsu novadnieks, un mums pie Blaumaņa arī ir jāpieturās. Es domāju, ka tas ir katram latvietim, katram Latvijas iedzīvotājiem. Blaumanis, tas ir mūsējais, un viņš pat arī ir mūsu novadnieks, tā ka mēs ar Blaumani dzīvojam, jo tu ir uzlikti tādi punktiņi, nu, sasaucās ar mūsdienām. Savukārt Liezēris pagasta amatieru teātris iestudējis un žūrijas vērtējumam nodevis tieši viņiem rakstītu lugu no Jāņiem līdz Pēteriem. Režisore Tāce Ādamsone no žūrijas saņēma īpašu debijas diplomu, jo ar šo kolektīvu strādā vien pirmo sezonu. Es sāku strādāt ar kolektīvu tikai septembrī, tātad šī pirmā sezona man ar šo kolektīvu. Un tad es biju fakta priekšā. Man ir kolektīvs, tad es ieraudzīju, kāds ir kolektīvs sastāvs, un tad izejot no tā, man bija jāpiemēro arī materiāls. Un tur bija tāda likumsakarība, ka Liezerē dzīvo arī autors, un viņš jau bija vasarā uzrakstījis speciāli šo darbu šim kolektīvam, ar speciālām norādēm nu, uz lomu atveidotājiem. Kolektīvs veiksmīgi sastrādājies, un to apliecina arī iegūtā pirmā pakāpe, ko pārdarbošanās prieks ir appusējis gan no režisoras, gan aktieru puses. Es nezinu, ko viņi par mani domā, bet es esmu visnotaļ pozitīvās, es nezinu, kā lai vēl noraksturo attiecības, nu, ļoti, ļoti atvērti cilvēki un ļoti, ļoti pieņemoši cilvēki, ļoti griboši spēlēt. Un tas jau ir tas galvenais laukos, kad nu, viņi bija strādājuši iepriekš, teiksim, vienreiz nedēļā. Es teicu, mīļie, man ir par maz divas. Nu, absolūti bez pretenzijām. Mums ļauj radoši arī strādāt. Mums ir dotā brīdī jauna režisāra. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka mēs esam viņu satikuši. Un viņa mūs, jā, sākumā likās, ka mūs viņa kārtīgi dresē, bet nu, tā jau īstenībā liels paldies ir. Ik viens, kurš iesaistījies amatieru teātru darbību, atzīst, ka galvenais ir gūtās sajūtas, jo cilvēka dabai alaši svarīga bijusi ne tikai fiziskā, bet arī garīgā puse. Laikam jau cilvēkam nepietiek vien ar maizīti, sviestu un desu virsū, bet vajag arī drusiņu emocijas. Un emocijas noteikti var būt arī šādā veidā spēlējot teātri. Katrs brīvo laiku izvēlās pavadīt tas, kas viņam sirdī tuvāks. Stimuls ir vienkārši tā, ka kopā būšana, kopā sanākšana, pārunas, sarunas, nu, vienkārši kopā būšana, tas ir pats svarīgākais. Un tu zini, nāk tas trešdienas vakars vai tā pirmdiena, tikos un tikos mēs visi kopā esam. Es domāju, ka katrs process, kas notiek mūsu zemē, kas ir vērsts uz garīgumu, kas ir vērsts uz kaut kādu radošumu, ja ka tas ir ļoti nozīmīgs, jo tas palīdz saglabāt mūsu, vispār mūsu kultūru, mūsu tautu. Nu. Katrs mēģinājums un brīdis uz skatuves ir nevien kolektīva kopā labi pavadītais laiks, bet arī katra aktiera paša pilnveidošanās un izaugsme. Dramaturģija, nu, tomēr daudzas gadījumos tā ir laba literatūra. Tātad jau mēs domājam par tādām arī, lai strādātu pie lomas, pie izrādes, tātad ir jādomā par daudzām dzīves tādām vērtībām, par tādām lietām, par kurām mums bieži ikdienā neiznāk laiks padomāt par cilvēku attiecībām. Un tālāk vēl nu, teātra māksla tā jau veicina arī nu, spēja cilvēku katru veidot komunikāciju ap sevi, ja tātad kontaktēties ar cilvēkiem. Nu, atrais ļoti daudz dažādas talents, kas noder arī sadzīvē. Es pat esmu ļoti tāda, jāsaka, kautrīga vai baidos no publikas, bet nu, nākas saņemties, nākas runāt, nākas vēl kustības pielikt klāt. Tas ikdienā īstenībā man arī nedaudz palīdz. Jāpiebilst, ka augstāko vērtējumu skatē un žūrijas rekomendāciju uz reģionu skati ieguva Rudolfa Blaumaņa Madonas tautas teātris režisore Aija Špure. Žūrijas komisija atzina, ka Madonas novads ir viens no retajiem, kur teātris vienmēr ir godā turēts un amatieru teātri ir labā sagatavotības līmenī.